Labdienu visiem! Tātad šodien ir 1. maija. Rīgādējā pasākuma ietvaros 1. maijā notiek retro moto sezona atklāšana. Jāņa Linka pasākums. Šodien baigi košais laiks, saulīts spīd. Viss notiek. Šobrīd atradāmies trasē, turku trasē 333. Raimunds tikko atbrauca. Iešu gar visu rindu skatīšos. Kāda tad te mums ir tehnika? Tehnikas ir ļoti daudz, dažāda veida, sākot no pļardakiem un līdz mūsdienu močiem. No, te ir mini, divā trumnieks vecais, velosapēds ar motoru arī. Tev jāsauc Aliņš, tev jāpalīdz. Kas tad te pa brīnums? Es gribu piedalīties trīmšanā. Jā, es vēl neesmu redzējis. Jā, te ir Simpsons, 70 kubiku ar bisi. Būs būt nākošanā te. Jā, un tas laikam bija Moskava vai Minska. Moskava laikam. Neatceros. Tas ir vecais Kaurumbīts. Kā var izdzīvot? Vos Hoģiks. Arī sen nav redzēts. Divā trūnnieks. Vēl viens mini. Iesim tālāk. Ižiņš. Viss paliks te, visai te. Jupiters. Tās ČZT 476, 5. modelis laikam. Harleys. 42. gads. Superīgs darbs. Un tad te vecie kutrīti. Tā ir Vespa laikam. Es pat nepateikšu, kas no modelis. Te jāviņas aiziet tālāk. Nu, šitais te uzraksts ir labais. Ar lāsmiņu uz munamei. Tās ir labais. Vēl viens divā drumnieks. Emka. Melna Javiņa. Sport Java 19 grampi. Ižiņš švecais. Veči no sāpulti, no jokai derāra. 350 laikam. Vitas bondis iesraļies tehniskās apstāvās. 49 ir tieši tāds pat, bet bez amartiņam aizmugrējam, bet ir amartiņi. 350 ir laikam 350. Tā, nu te vēl jāviņa jubileika. Tā laikam ir Krišjānim jubileika, baigas mūtu uztaisīt. Ir jābrāc pēc un regulāri. Galvenais ir 8. Trīs galveni iniciatori, kas video tika uzskaitīt. Tas ir Ilmāra Monsters Dnepra. Tas ir Emka kārtējā. Bet pirmie trīs galvenais šodien nebrauc. Es ceru, ka viss būs kārtībā. Te kaut kāda sapulce notiek dalībniekiem. Sapulce, bet es iešu filmēt tālāk. Pēc tam man izstāstīs, kas te notiek. Ātrums, kas nav mazs. Vadošais sportiks, Harleys Davidson, zeltais, jūs viņu visi pamanīsiet, jūs viņu visi pazīstiet. 30 kāds gads? 44. Gads, jā? Harleys 44. Es domāju, ka 44. 44. Gads Harleym, zeltainiem Harleym. Bija stāv elektronika visu, skatīties, kāda mums te tehnika. Tā, nu te ir Ižiņš ar kulbu, 350, nieks Jupiters, trīnieks laikam. Ir Eizlanda Jāviņa, 250, panna, ļoti smuki izskatās panniņa, nu ļoti smuki. Vafeino, restaurēts, forši. Tā, tas ir Uldim, Jāviņa no Gulbenes. Tā, tas bija laikam Aldis, no Kandavas, Guntim Jāviņa, ČZT 250, jā, originālais krāsojums, Pau, Nieprasarkanā. Nu, tas ir Jānim Linkim, Dampis, 350 taisīši. Jā, tā kā šodien ir 1. maijs, pulkstenis ir bez 10.11, tā kā tūlītās mums sāksies kaut kādas aktivitātes.
nu tā tālāk. Tā kā retro moto sezons ir atklāts 1. Maijā 2013. Gadā Durku trasē 333. Paldies par uzmanību, retro jaunākais.